Aivis Jurčs. Šodien Ulbrukā otro pārbaudes spēli ar Lietuvas klubu Žalgiris no Kaunas aizvadījis Latvijas sieviešu handbola izlase. Diemžēl tāpat kā vakar, pārāks izrādījās lietuvietes. Cīņa izvērtās itin rezultatīva, tas gan ne tik daudz raksturoja uzbrukuma spēku, cik aizsardzības vājumu. Tāpat kā pirmajā spēlē Žalgira handbolistis ar pirmajām minūtēm diktēja noteikumus laukumā. Puslaiks beidzās diezgan iespaidīgi, 21-12 viešiņu labā. Pēc pārtraukuma mūsējās mazliet sasparojās un pakāpeniski atpalicību deldēja. Lielākais, ko viņas spēja, bija -4. Tad Kaunas spēlētājs šo procesu pārtrauca un atguva zaudēto. Gala rezultātā Latvijas izlase piedzīvoja neveiksmi ar 31-38. Ar 7 gūtajiem vārtiem mūsējo rindās rezultatīvākā bija Silvija Kļaviņa.